Vasali. Sveicīns no Latgales viesnīcības Gors. Mans vārds ir Jānis Kronis, un rīt man ir fantastiska iespēja būt par ceremonijas vadītāju 15. Latgaliešu kultūras gada balvai Boņuks. Un rīt tad mēs arī uzzināsim, kuri no 30 nominantiem pārtaps par 10 laureātiem un dosies mājup ar šo te fantastisko Boņuka statueti. Bet tas, protams, nav viss. Būs arī dažādi muzikālie priekšnesumi, būs tautumeitas ar Renāru Kauperu, būs grupa BPVN kopā ar Valteru Pūci, būs Artūrs Skutels kopā ar Ūgu un vēl daudz kas cits. Reit slādzitīs klot i verītīs.